Labrīt, labdien, labvakar. Ir sestdienas rīts, 1. jūnijs. Liela diena šodien ir futbolā Čempionu līgas fināls, Rīgas derbijs. Bet es dodos šodien uz Staiceli. Gribu jums pārādīt, pastāstīt, kā mācās jaunie treneri. 40 jauni treneri, instruktors no ASV, divas dienas, Staicele, romantika. Mūsu instruktors labākais, sveiki. Kirils. Pastāsti, kuro reizi jau brauc uz Staiceli? Ja es nemaldos sestu vai septito, ne, vēl vai, ar studentiem kaut kādu desmitā. Jā, forši tev patīk tur? Labākais laiks vispār. Jā. Mana darba, kad mēs braucam ar studentiem uz Staiceli. Tu gribi, Juri. Tu gatavs strādāt, mācīties? Protams, lūdzu. Priekš kam tu atbrauc? Ja paskatīties uz tevi. Sveiki. Nu, Jēkapils. Es visu zinu. Tu visu zini? Es visu zinu. Jēkapils. Gatava? Gatavs. Latgala gatava. Latvijas futbola legenda. Oi, nu, Jūra. Priet. Gatavs? Gatavi, mēs gatavi. Ko tu tur nesi? Mēs gatavojamies. Gatavojaties? Labdien visiem. Redzi studenti, kādi smuki atbraukuši? Jā. Tu augšā? Normāli, ja tu būs figūra būt. Es domāju, būs sliktāk. Vēl sliktāk? Reāli krūt. Kas augšā gulēs? Neviens, mēs tikai tā. Es zinu. Treneru kursos piedalās ne tikai bijušie futbolisti vai esošie, bet arī citu profesiju pārstāvi. Tāpēc es gribēju pastāstīt, uzzināt, kā viņš šeit nonāca, kādi ir viņu mērķi un kā viņam vispār patīk. Hello, thank you guys for coming. This is my first time out here. I don't know if it's same for you guys, but I'm looking forward to a great weekend. If there's any questions, you don't understand English, that's what these guys are for. Jūtos ideāli. Jā, brillītais. Bomba. Bomba? Nē, bez brillām nevar, saule nenam. Laiks būs labi. Hello, coach. Hello. How are you? I'm doing great. Yourself? Oh, fine. Good. How do you like in Latvia? I like Latvia. You're not first time here, yeah? No, I think 10 times. Yeah, something like that. Good people here? Very good people. Yeah? Yes. Okay. Good luck. Thank it's you. First session today, so I hope we will not let you down. Thank you. Mani kopā ir Mārtiņš, pazīstu mazliet viņu. Klausies, pastāsti, kā tu nolēmi vispār mācīties kursos? Bija piedāvājums strādāt sporta skolā, tam bija nepieciešami kursi. Un interesants darbs, pašam ir interesanti. Vienkārši darbība ar bērniem ir, nu,
Aizrauj, vienkārši. Aizrauj? Kā šodien tev pagāja kaut ko jaunu? Uzzināji? Jā, ļoti daudz jaunā. Ļoti daudz stāstīja tieši par bumbas kontroli. Kā viņi labāk izmantot, kā apgriezties efektīvāk, kā bumbu turēt vairāk kā kājas. Interesanti, ļoti interesanti. Bet kā tu izdomāji tādā jaunā vecumā jau kļūt par treneri? Piedāvāja arī piekrūt. B, C ir dabūs, jūs B iesi? No tad labi. Lai tev veicās. Tev tā tā. No kurienes? Es. Tad tu viņās, ja? Nē. Iesi spēlēt viens pret vienu? Nu, loģiski. Jāparāda pušiem izstāvēt. O, sākās! Nu. Kāpēc tev puši nepatīk? Kāpēc tu viņus cīt? Man viņi patīk. Man kāpēc tu viņus cīt? Lai pievērst uzmanību. Ā, citāda taktika tev? Nu jā. Nu tu skaties, nepārcenties. Nē, tāds varas neredz. Nepārcenties. Mācās kā bitītes. Jūtos kā zboros. Bija pirmais treniņš. Pusdienas, pusotra stunda pagulēt, tagad ejam uz otru. Tā labākajiem fotogrāfiem Latvijā sporta. Tu tā domā? Es man ļoti tā domāju, jā. Atceries, kā es tevi agrāk bildēju? Nē. Nē? Nu nē, protams, kā atceros. Klausies, pastāsti, ko tu šeit dari? Es šodien trenējos kopā ar visiem šiem cilvēkiem. Čaļiem mēs būsim topošie treneri. Ne, mēs esam topošie, bet varbūt būsim treneri. Jā, varbūt. Nu, bet tu kaut kur strādā ar futbolu saistīt vai vienkārši darīt nav ko? Darīt nav ko. Nē, es strādāju par fiziskā sagatavošanas treneri, kā bijusi vieglatlēte. Jā. Un jā, apgūstu futbolu bišķiņ dziļāk, mm-hmm. jo kādreiz pildēju tikai Jurīži gāju. Un tur citas čaļas arī. Jā. Bet jā, tomēr caur mācībām drusiņ tā kā izprotās futbols vairāk. Es mazliet izprotu vairāk, kas ir vajadzīgs, lai būtu stiprākam, ātrākam. Mm-hmm. Un jā, tieši varbūt futbolā. Jo tomēr, zin kā, vieglēt ir ļoti tādi tendēti, ļoti vienpusīgi, jo viņam vienmēr šķiet, ka vajadzīgs ir tikai šis. Un tad, kad tu sāc mazliet pats spēlēt, mazliet pats trenēties, tad ir uzreiz citas izjūtas. Tev patīk? Kaut ko jaunu uzzināji? Visu jaunu. Visu jaunu, jā. Nekas vēl nav. No forši klausies ne pa tēmu. Kurš ir pats smukākais futbolists Latvijā? Man, izņemot mani. Izņemot tevi? Nē, smukākais, nē, es tev varu pateikt, kurš ir mans mīļākais futbolists. Nu? Slikti, bet nevar jau šitā reklāt. Davai! Tagad pirms izlases, vai ne? Davai! Nu, labi, nu es vairāk lieku uz Robertu Ulbiti. Robšik! Cik tu maksā? Davai, lai tev labas nodarbības un beigās nokārtots eksāmens. Davai, paldies tev! Krisa! Only Krisa! Go! O! Push up! Kam par to jāsaka paldies?
Nu, vispirms paldies vajag pateic futbola federācijai, kura vot šitas divas dienas apmaksā viņu darbu. Nu, varbūt jūs esat ar viņu runājuši un kā viņš vispār redz uz to tagad esošo situāciju bērnu un jauniešu tehniskajā tieši sagatavošanā? Nu, diemžēl mums nav tāda līmeņa, tehniska, ļoti laba līmeņa tehniskā spēlētā, bet mums bija tādi spēlētāji. Piemēram, Liepāja spēlē, Edijs Danilovs, ļoti tehniski spēlētājs, Marijans Pahars, Maris Virpakovskis. Kāpēc viņi bija atcitinē? Ļoti daudz strādāja ar bumbu. Viņš vēl to rada, ko vajag darīt no mazam bērniem. No 3-4 gada jūs varat ar saviem vecākiem, ne tikai treneriem. Galvenais ir pieskarienu skaits, kā mums saka. Jā, jā, koordinācija, pieskarienu skaits, un tā ir galvenais moments. Tūkstoš reizi vajag izpildīt vienu elementu, tikai pēc tam būs nu, kaut kādi rezultāti. Tiāk, yes. What you can say about technical level our new coaches? They're improving. We're older. This wasn't a big focus for us when we were young. Yeah, but I think in the same time young kids adapt faster, no? About Much, this. Yes. Yes, yeah. Yeah. When especially when they're young, if this is with how they start. Yeah. It's very easy for them. It's much different. It's much more difficult for the older kids. For us, yeah. Hey, for us, yeah. Ням ням. Labu apetīti. Приятно. Jūs varētu nosaukt trīs kopīgas lietas, kas ir tautudējām un futbolam? Futbolam trīs kopīgas lietas? Jā. Tāda, nu, labi, man jāizdomā. Fiziskais vajadzīgs abiem? Jā, viens. Viens. Kustību šurpu turpu gan futbolā, gan dējā. Jā. E? Un galvā jāsādā gan futbolā, gan dējā. Un jābūt komandai labai, pareizi arī? Nu, tas jau būs ceturtais. Jā, un vēl, un vēl piekto var. Piekto? Galvenais ir labs vadītājs, tāpēc kā treners. Skaidrs, paldies, lai jums veicās. Par futbolu. Labrīt! 7 rīta rosma pēc pusstundas. Anton! Anton! Jā, jā, jā! Cēlies! Girt, kā gulēji? Ha? Normāli, jā? Ejam uz rīta rosmi. Mums piebiedrojās viens no labākajiem pirmās līgas spēlētājiem. Snaipers! Mārtiņš Remes. Labrīt! Labrīt! Kur bija vakar? Rīgā. Ko darī? Spēlēju bumbu. Vinnējāt, jā? Vinnējām. Iesiti? Iesiti. Atbildēt bišku plašāk varētu. Nā. No. Kā ir? Iesiti, iesiti. Kā ir spēlēt ar tik sliktu uzbrucēju kā Pakalns? Tā nav bet sliktu. Vairāk gols iesits nekā es. Jā, normāls. Labāks uzbrucēs. Ko viņš dara labāk? Spēlē vai komentē? Spēlē. Spēlē? Labi, tas labi. Gulēģi, labrīt! Otra diena, kā izgulēties?
apsveicu Liverpool fanus, paceļam roku tie, kuri ir Liverpool fani šeit. Nu, apsveicu, ilgstoši, un klopu apsveicu. Ilgstoši, nē, tikai. Jo. Tur, kur mēs trenējamies. A tu ko meklēsi? Te patā. Komandirs krimis tu. Opa! Papal! Pop! Ar mani kopā Arvis. Sveiki, rokas, rokas bumbas meistars. Pastāsti man, kā tā sanāk, ka no rokas bumbas tu tagad mācies futbola trenera kursos? Kad es Vācijā dzīvoju, nu, spēlēju handbolu tur arī. Un tad arī tur nu, handbola trenēja bērns un zināju, ka atgriežos Latvijā, zināju, ka gribu trenēt. Bet, nu jā, tagad, kad atbrauc Latviju, tad bērnības draugs, kurš man iemācīja arī futbolu spēlēt, jo man bērnībā patīk futbols labāk, kā šī iespējas nebija trenēt. No kurienes tu esi? No Vaņodas, Liepājas rajons, un tur, nu, handbols tur ir numur viens, un zin, kā handbolā varēja tikt uz ārzemēm vasarā, lauku čalim neko citu nevajag, zin, tad, nu jā, es atgriezos, un tad es zināju, ka es gribu trenēt, nu, ka es gribu bērniem darboties padarīt. Nu, liekās, ka labi saprotos un tā, bet un tad jā, tad Kristaps Černjovs, kas viņš man bērnības draugs, vienā sētā dzīvam kopā, iemācīja futbolu spēlēt un viņam ir futbola skola Rikola Rīgā. Viņš man saka, nu, mēs tieši meklējam treneris, arī mums vajag nu, tāds atraktīvs un tā, un tad, tad es sāku. Un es sāku ar mazākajiem, sākumā viņam kā asistents palīdzēja. Un, nu, arī, zin kā saprot, nu, nav tās futbola zināšanas, nu, īpaši šitajās dienās var redzēt šeit. Un... No jāpieliek tehnikā tev arī pašam, protams. Lai prastu parādīt, ne? bet mums kursos mācīja arī, ka Kirils teica, ir jābūt, nu, gan radošam un jāsaprot, ja es kaut ko nevaru, es labāk piem tevi uzaicināšu, tu atnāks un nepiem mums. Es arī nevaru, bet es atnāku, bet es atnāku. Atradīšu kādu. Novēlēsim Arvim veiksmi. Paldies, tev arī, Jurī. Un izaudzinu kādu izlases spēlētāju. Jā, es, nē, es arī, tu jau dzirdēji diplomdarbā, es galvenais labs cilvēks. Ļoti. Tas jā, bet man arī, nē, nu, labi cilvēki mums ir, bet mums ir futbolisti. Jā, arī, taisnība, un es gribu, un jā, nevis es gribu, bet ja es izaudzināšu kādu, tad, nu, es ceru, ka viņš ar mani mašīnu. Paldies, Jurī. Vai, vai. Armijas vīrsums arī mācās futbolam. Jo. Ja? Klausies, nu tas vispār man likās ļoti interesanti. Pastāsti, kā, kas tu vispār esi armijā? Kādā pakāpē? Es neko no tā nesaprotu. Es 17. Gadu jau esmu armijā. Cik? 17. Gadu jau. Oho. Esmu virssaržants, esmu dienējis dažādās vienībās. Jā. Bet tā, esmu jaunsargu instruktors. Skaidrs. Jā, nu, klausies, nu un kā tevi te gadījās tikt vispār futbolā un treneros? Tas ir īpašs stāsts. Man īsumā? Man dzīve nesaistīja futbolu. Man ir divi puikas drīļi. Un palaidu es viņus futbolā. Un, un, kādā pilsētā? Alūksnē. Alūksnē. Un skatoties gadu viņu trenēs, un man likās, ka vajag vēl progresu. Man patīk pašam studēt, pašam mācīties. Un es sāku pats ar YouTube video grāmatām vēl kaut ko. Un Ziemeļaustra vadītājs pamanīja manas spējas, piedāvāja mācīties. Nu, būtībā mani atveda šeit bērnu aizraušanās, kas kļuva par manu aizraušanās. Nu, tas man, manuprāt, tas ir vienīgais, kāpēc arī vērts dzīvot. Nu, bērniem. Tikai bērniem. Tieši tā. Jo... Viens pats, ko es, nu, varu iet mežā, teiksim, piemēram, pieredze ļauj, varu iet mežā dzīvot pats sev, jā, bet vai to vajag? Ko es pēc sevis atstāšu? Nu, patīk tev futbols? Man ļoti patīk. Interesanti. Nu, es esmu vispār cilvēks, nu, karavīrs, kad man patīk strādāt komandā, patīk nepadoties, taisnīgums, un patīk bērnos to arī ielikt, gan savos, gan arī citur, pa ko es audzinu arī, jā, kā treners.
patīk veidot komandu. Tas ir laikam tas, ko es esmu iemācījies armijā, ko man armija ir iemācījusi. Un tas laikam tas, ko es vislabāk arī protu. Ko tu varētu pateikt par futbola cilvēkiem? Kādi viņi ir? Es nosaukšu vienā vārdā traki. Traki? Traki, bet pozitīvā nozīmē. Traki uz to, ko viņi dara. Traki uz trenēšanas, traki uz dzīvi. Bet tas jau ir tas skaistums, kad viens ir, mēs varam mājās sēdēt uz vēdera plauktiņu, uzlikt alu un skatīties Premjera līgu un kliekt. Otra lieta, ka mēs paceļam savas pēcpuses un izējam ārā. Pats svarīgākais tas, ko es savā, nu man bērniem 12 gadi ir jābūt visu laiku ar viņiem iesaistīt. Tēvs ir svarīgākā persona puišu dzīvē. Tieši tā. Jāskrien uz nometni jau, viss, jā, jau jālido. Lai tev veicās un prieks, ka tādi dzīvespriecīgi un vēl no armijas cilvēki arī iet futbolā. Jā. Lai tev veicās. Paceļam futbolu. Jā. Man ir viens jautājums. Kirill, viens jautājums. Kam jāpasaka paldies, kam vispār piedara ideja un kā jūs viņu dabūjāt šeit, jo nu daudz jaunu fišku redzu pat es. Tieši cover coaching? Jā. Darbība ar cover coachingu mums sākas apmēram gadu atpakaļ. Un pateicoties pirmkārt futbola skolā Metā, viņi ir uzaicinājuši pirmo reizi uz Latvijušu šo organizāciju. Un pašlaik mēs jau kā izglītības nodaļa sadarbojamies ar cover coachingu un LPF akadēmiju. No mūsu puses es arī gribu pateikt paldies Aleksandram Miļisejevam, Jurijam Andrejevam, Dainim Kazakevičam, ka mēs varam tagad mūsu treneru izglītību izcenot šo projektu, jo tas ir viens no būtiskajiem momentiem. Mūsu futbolu tas ir arī viens ka tāds svarīgs solis, lai spērtu uz tādu attīstību uz nākotnē mūsu futbola, īpaši bērnu futbola. Jā. Nu ko, divu dienu nometne mums ir beigusies. Ceru, ka jums bija jautri un interesanti. Mums gan bija. Turam īkšķus par jaunajiem treneriem, lai viņiem veicas eksāmenos. Pa mani arī padomājiet. Jūs neesat skopi. Liekiet laikus, šērojiet, rādiet draugiem. Un tad drīz atkal tiekamies.